Re, viss ēters ir te! Investējot gandrīz 9 miljonus eiro, vakar Jūrmalā atklāts Kauguru atpūtas parks. Tā gandrīz 4 hektāru lielajā teritorijā ierīkots bezmaksas skateparks, basketbola groze un plašs rotaļlaukums, bet uzceltajā jauniešu mājā būs iespējams darboties dažādās studijās un skatīties kino. Ziemā parkā darbosies slidotava. Un turpināja Kīnce. Uz plašo skateparku, kura vienu daļu sedz jumts, lai var taisīt trikus arī lietus laikā, aktīvie jaunieši ieradušies nevien no Kauguriem, bet daudz plašāks apkaimes – Spuņciema un pat Tukuma. Mēs taču tikai mākam to arī darīt. Mūsu jaunība ir tāda domāta, lai taisītu trikus un baudītu dzīvi. No Tukuma ļoti labi tramps ir uzbūvēts. Jo tā normāli. Tev ir braukt ar skūters ciemoties un taisīt trikus. Cik stundas jau tu šeit pavadi? Nezinu, kaut kur 6 varbūt. No atvēršanas? Jā. Bērni ir sajūsma. Šodien visu izstaigāja. Mazais jau prasa skuteri, ka viņam vajag, ka viņš jau grib skriet. Tad vajag arī ķiveri? Ķiveri noteikti un ceļa sargus un elpoģu sargus. Pilnu ekipējumu. Man visvairāk patīk šī jauniešu māja, kur noteikti varēs pavadīt. Nu, pa dienu laiku, ja nebūs ko darīt. Jauniešu māja ir parka lielākā būve – divstāva ēka, kurā pusauģi bez maksas, radoši un jēgpilni varēs pavadīt brīvo laiku. Ēkas pirmajā stāvā ierīkot arī mūzikas un fotostudija, resursu centrs un bērnu rotaļistaba. Otrajā stāvā ir liela zāle, ārā terase un vieta brīvdabas kīno. Daļa telpu pašvaldība plāno iznomāt, piemēram, kafejnīcai. Mazākos jūrmalniekus var satikt rotaļlaukumā. Pagaidām mēs tikai šo pirmo esam izmēģinājuši, bet tā jau izstās ļoti forši un ir ko bērniem. Galvenais jau, ka bērniem patīk. Nav sareibusi galva? Parka izveida maksāja gandrīz 9 miljonus eiro, daļa ir Eiropas fondu līdzfinansējums. Gada sākumā būvdarbi tika apturēti, jo parks smagi cieta lielajā vētrā, kas sagās teritorijā esošās priedes. Jūrmalas doma pagarināja ar atpūtas parka nodošanas termiņu. Aiki Incivora Špickis, Latvijas televīzija.